Re, viss ēters ir te! Kaut arī septembrī tika izcīnīts algas palielinājums pedagogiem no nākamā gada, visā Latvijā joprojām ir simtiem brīvu pirmsskolas izglītības iestāžu pedagogu vietu. Visvairāk trūkst atbalsta personāla darbam ar mazākajiem bērniem. Īpaši izstrādāta plāna šo pedagogu piesaistē nav, tāpēc pašvaldības katra cīnās saviem spēkiem, lai vakances aizpildītu. Lai mazinātu nevienlīdzību algu likmēs, jau no nākamā gada 1. Janvāra, pirmskolas izglītības pedagogi saņems algas pielikumu 100 eiro apmērā, bet no nākamā gada 1. Septembra algu pielīdzinās citu pedagogu zemākajai algas likmei, un tā būs 1527 eiro pirms nodokļu nomaksas par likmi. Tie 100 eiro ir, jā, tas ir jau nu, drusku vismaz vairāk kā nekas, ko mēs saņem, un arī tas, ka būs 1500 no 2023. Gada 1. Septembra, tas būs, protams, kā atspaids, bet būtiski ir, ka mūsu ieklausās un mūsu darbu novērtē. Gaidāms arī kontaktstundu skaita palielinājums. Turpmāk tās būs 36 stundas kontaktā ar bērnu nedēļā un 6 stundas klāt 4 iepriekšējo stundu vietā citu pienākumu veikšanai. Līdz 1. Decembrim nozarē ir jāizstrādā plāns šo darba stundu sabalansēšanai. Mēs strādājam savās brīvdienās nākam, jo nevar to visu izdarīt darba laikā, kad tu esi tieši kontaktā ar bērniem. Mēs gatavojam materiālus, mēs gatavojamies ekskursijā. Un ja mēs tā visu saskaitītu un saliktu, tad tās stundas nu, nav ne 40, es pat baidos teikt, cik daudz ir tās stundas, ko mēs strādājam. Pēc Izglītības un zinātnes ministrijas pēdējiem datiem valstī ir aptuveni 12 000 pirmskolas izglītības pedagogu, bet vēl pietrūkst vismaz 600. Pat algas pielikums un uzsāktās reformas tik un tā nav motivācija pavairot pedagogu skaitu. Joprojām ļoti pietrūkst logopēdi, psihologi, sociālie darbinieki, asistenti bērniem ar īpašām vajadzībām. Ļoti trūkst atbalsta personāla. Un arī mums šobrīd ir vakances, kuru, diemžēl, pat nav neviena interesenta, kurš būtu piezvanījis un painteresējies. Šī brīža situācija ir tāda, ka mēs meklējam jebkuru cilvēku, kurš ir ar mieru palīdzēt bērnam iekļauties mācību vidē. Arotbiedrībā norāda, prasības no valsts turpināsies. Bet tā, kā viņu akūti iztrūks, tas nozīmē to, ka sloks ir uz šiem pedagogiem, tad kā nu kurš māk un var, tad dara, un diemžēl daudzas lietas tiek ielaistas. Jo vienkārši tu cilvēks var pacelt tik, cik viņš var pacelt. Tad iedomājieties, kā ar vienam pieaugušajam, ar 24, 22 bērniem, kaut vai dažas stundas, ja, par kādu drošību mēs varam runāt, par kādu individuālo pieeju. Tā kā tas ir jāpārtrauc, ja šī darba spēka trūkuma dēļ īstenot, ja šādas programmas, ja, un nu, tas nav pieļaujami. Tā, lai pirmskola būtu jāstiprina un par reformām jādomā plaši valsts līmenī. Tāpat arī nozares darbinieki joprojām pauž cerību, ka algas pielikums un jau uzsāktās reformas nozarē palīdzēs celt profesijas prestižu un sekmēs šo brīvo vakanču aizpildi. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.